Mani sauc Mārtiņš, man ir 18 gadu. Esmu wannabe mūziķis. Mans dators nokrāšoja 2 reizes taisot šo dziesmu, bet neko darīt. Kāpēc es vēlos būt šajā konkursā, kāpēc vēlos piedalīties? Es vēlos parādīt savu stilu, savus vārdus, savas domas un ceru, ka jūs cilvēki šo izbaudīsiet un jums patiks. Visi vākā bagi bigs, skatējums, te džeks, iet pie ielām, bigšu apakšas vāks, sietas, hudī, kraku sums, nokrājušies kā deg un čaļiem sums, kuriem draudzits pamat nedēļa auguma, bet gan darbības joms. Čeki nevar nopelnīt naudu, tāpēc spontāni meitenes uztais bildi bikīnī, un nauda kontā tagad modē stereotipi un ekrānos TikTok klipi puse pelnu no kazino, bet otrs apīra plikus, tipiskais latviešu tīns, ja brīvdien, te jādzer, neesmu bijis tusā, kur nav ticis galdā līdz jāgers, visiem ausīs tagad hip-hops, vecīt aizmirst šlāgeri, tagad stilīgi būt reivos, kur simtiem šaudās apkārt tev lāzeri. Visiem džekiem jūtu krāteri, jo mūsdienās meičām patīk meklēt cukurfāteri. Es jau nesaku, ka visas, bet redzot ASV modelis, tas apracis ar miljonāru un izšķirs kā miljonārs. Tas ir mūsdienu stils, kā ir Jordan Kings. Tas ir mūsdienu stils, tas ir mūsdienu stils, tas ir mūsdienu stils, tas ir mūsdienu stils, kā ir Jordan Kings. Tas ir mūsdienu stils. Cenzūras neļauj izpaust mākslu, bez dokumentu jūras nav cilvēkiem ne vārdi, ne viedokļi kā pie prezidentūras. Viss stili atkārtojas, prasās radīt ko jaunu, visas dziesmas skan līdzīgi, dara mūzikas leģendām kaunu. Gribu būt kā impresionists, kā Debussy, kas sarakstīja faunu. Neviens nepieņēma, bet tagad uzskata par ekscelences gaumi. Un tagad Amerikā reperi miljonāri pusē ir klauni. Par katru pateikto vārdu no tevis pieprasīs taukšķi. Pat sāku mīlēt mūziku ar vibrafonu, tagad piespļaudu mikrofonu. Dodiet man diktafonu, lai varu valdīt Elva repa pasauli kā diktatori. Jā, varbūt neesmu vēl Latvijas topos, es regulārs, bet sapņoju noķert savas slavas mirkļus kā Renoārs. Glaznoju savas krāsainās jūtas, es mūzikā kā Monē uz audekla cenšos rakstīt vārds, tik paties kā auseklis, beatmakers un producents pats vēl ir jāmācas fakts, bet neapstāšos līdz pienāks mana dzīves pēdējā. Tas ir mūsdienu! Pak, piedzīdājums vēl var pagaidīt plats. Šī ir mana dziesma, šis ir mans akts, man vēl nav norepots plats. Neesmu ripojis vans, varbūt neesmu es fans, bet skeitoju pāri galvām kā American Psycho slepkavības skats. Dziesmu žanri mainās tik bieži kā Pītam Davidson meitenes, vēl pietrūks kāds šlāgeris kā Līvu meitenes zeltens, bet dziesmu katalogs bipolārs. Es tomēr mūziķis kulturāls, vēlos pēc nāves būt aktuāls. Tas veselī sky, feel the black and white guy, Air Force at night. Esmu atradīsies labāk. Yo, 401. Es ceru, ka jūs parālāt teroru kā 404. I'm out. Vēl viena reizi.